Tāpat tā mums ir armētās plēves. Viņas var izmantot gan pasekt apakšā, lai neuzsūcās mitrums no zemes. Tāpat tā mār viņas var izmantot, lai maskētos. Kuldīgas svētās Ānas draudzes mājā viena no telpām atvēlēta lietām, kuras pavisam drīz tiks vēstas uz Ukrainu. Tie ir militārais ekipējums, siltā veļa, zeķes, segas, konservi, sausās uzturdevas. To visu sagādājuši zemessargi un profesionālā dienesta karavīri no zemessardes 45. Kaujas nodrošinājuma bataljona, bet koordinators pienākums jau no pirmās pilna mēroga Krievijas iebrukuma dienas uzņēmusies kaprāle Laura Pētersone. Ziedojuma prioritāte vienmēr ir Ukrainas karavīri. Šoreiz tas nonāks pie sapieriem, kuri iepazīti pēn Polijā notikušās starptautiskās apmācībās. Viņi regulāri tiek sūtīti uzdevumos un šie apstākļi tad tur ir diezgan bēdīgi. Viņiem ir nepieciešamas šīs daudzās lietas, un tad es viņam izteicu, nu tad uztaisam pacientiem, sapieriem, tieši šiem konkrētajiem noteiktajiem cilvēkiem, kurus tu zini, kurus tu esi apmācījis, un kad tu zini, ka viņš dodās uzdevumā, un tu esi viņu atbalstījis. Nogādāt šo ziedojumu uzticēts mācītājiem zemessargam Mārtiņam Burkem Burkevicam. Viņš ar dažādu humāno palīdzību dodas uz Ukrainu jau no pirmās kara dienas, vidēji reizi mēnesī. Šogad šis būs pirmais brauciens. Mārtiņš saka, decembrī neiznācis aizbraukt, bet jau no saviem draugiem, brīvprātīgajiem Ukrainā saņēma ziņas, kā viņi pārsteiguši bērnus Hersonā. Tie ir arī emocionālākie brīži Ukrainā, viņš saka. Tikšanās ar cilvēkiem. Kā viņi spēja reaģēt uz lietām, jā. Kāds viņos ir spēks, jā. Tā kara apbružātība, kā viņus ir bružājusi un kā viņi spēja priecāties par pavisam vienkāršām lietām, par kurām mēs esam aizmirsuši priecāties. Jā. Mācītājs par atbalsta nepieciešamību Ukrainai ir strikts, ir jāpalīdz un tik ilgi, cik vajadzēs. Nāk prātā 40. gada 15. jūnijas. Latgalē notiek dziesmu svētki Daugavpilī. Prezidents uzrunā, Ulmanis, tauta, un viss ir forši, un viss ir skaisti, un pēc divām dienām Latvijas vairs nav. Dzīvojam kaut kādā eiforijā. Un tas kaut kādā brīdī tā manī nošancēja, un tad ir tā smagā emocija, kas manī nāk ārā un laužās, jā, cik patiesībā mēs staigājam pa plānu ledu, jā, un izliekamies, ka nekā jau tik traki nav, jā, tas ir tālu, ne, tas ir tepatās. Ar zemessargu un karavīru saziedoto Mārtiņš ceļā dosies svētdien. Ieva Benefelda, Lants Peršovičs, Skrundas televīzija.